Mana pirmo tikšanos ar Ziemeļvalsti bija lasūta Astrīdas Lindgrēnes Lenneberges Emīlu. Skatoties ar bērnu acīm, tas attolums starp kuciņu sātu Latgaļā un Katfultes sātu Smolandā vispār nabēja. Uzņēmējīs un labsirdēgīs un visnūtaļ inovatīvīs Emīlas arī bija tas, kas radā to pirmo priekšstatu par ziemeļniekiem, kuru pēc tam ļoti labi apstiprinoja un papildinoja pirmīs dzīvīs zīmeļnīgs, kuros savā laikā satika, un tas bija Rikards Bergs, kas rodoja par Zīmeļvalstu informācijas biroja vadētoju. Un Rikards veda uz Latviju zīmeļnieku mokslu, kultūru un cilvēkus, un tādā veidā pat tīšu eksponējot to zīmeļnieku vietības. Starp Ziemeļvalstīm un Baltijas valstīm ir ļoti daudz sadarbības visdažaidokos jūmos, un tas attolums itū gadu laikā ir starucis gan starp valstīm, gan starp galvaspilsātām. Ziemeļvalstīm ir vajadzīgas baltīšu naprotīgums, lai neīgremtu pašapmierinotībā. Un Baltijas valstīm ir vajadzīgas te zīmeļnieku gūtprotīgums. Drusciņu no Emīla uzadrūšanošanos un spieja seicinot savas īceris līdz galam un arī pozitīvas attieksmes pret dzīvi, to nekad nav par daudz.